Jūrkalnes ugunspļavā vēl saulrietu gaidot tiek dedzināti pērnā gada vainagi. Turpat zālītē uz deķīšiem jau top jauni. Vainagos tiek pīti pašu lasīti ziedi no tuvām un tālām pļavām. Galvenais – esot doma. Pinot domāts tiek tikai par svarīgāko, labāko un mīļāko. Un gada garākajā dienā jāsvin arī bez satraukuma, ar mierīgu prātu. Ir ārkārtīgi vienkārši, bez tādas kaut kādas speciālas gatavošanās, nu vismaz mums, kā skatītājiem, bet principā arī dalībniekiem, tad tas ir tā vienkārši. Mēs atbraucam šeit fonā skan dziesmas, Līgulu dziesmas ir noskaņa. Mēs varam pīt savus vainagus, pabūt kopā, pēc tam aiziet uz jūru, pavadīt saulīti. Gatavojoties ceļam uz jūras krastu, jāsagatavo arī lāpas. Un gluži kā sievas pinot vainagus, vīri arī tikai domās par svarīgāko. Man ir svarīgi man tēvzem, un it īpaši šajos laikos tas ir ļoti svarīgi. Atcerēties to, kā un kāpēc mēs esam šeit, un kādēļ mēs esam šeit. Tāpēc arī patīk ar tradīcijām nosvinēt to saulgriežus. Lāpas Jūrkalnē ir obligātas. Ceļam uz jūru jāmirdz lāpu gaismā, dūdu skaņu pavadītām. Šajā reizē cilvēku daudz. Uz stāvkrasta teju visiem vairs vietas nepietiek. Vecāki stāsta, ka labākais veids, kā bērniem nodot tradīcijas, ir nevis stāstījumos, bet pašiem redzot. Un nu jau par saulgriežu svinībām bērni paši prasot. Tā pēstecība, tas jau ir tas būtiskākais, nevis stāstīt, bet ar savu piemēru rādīt. Un tikai tad, ja jūs pats tā darat, tad arī bērni pieņem to. Svarīgi viņam rādīt, lai viņi arī pēc tam varētu savām ģimenēm to nodot. Vēl pāris danči, peldes un tiek gaidīts garākās dienas noslēgums – saulei iegrimstot Baltijas jūrā. Un tieši tajā brīdī no stāvkrasta ripo ugunsrats. Tāds, nu, īsti vīgos ētiks, tāds vasaras sākums, un tādi. Saulgriežs, ja? Jā. Viss šis ir par gaismu, stāsta Līva, kurai šis vairs nav nec pirmais, nec otrais gads saulgriežos Jūrkalnē. Gaidot vēl uguns dzirnavu griešanu, viņa saka, ka katri saulgrieži ir kā pirmie. Tas ir tāpat kā visas šīs dienas un šī vakara stāsts ir par sauli. Par gaismu, kuru mēs, kāpēc uguns, kurs iekur tad, kad saule noriet, lai būtu šīs te gaismas nepārtrauktība. Mums ir tik maz tās saules, tā vasara ir tik īsa. Un nu Kurzemes jūras krastā arī uguns dzirnavas spēcīgākie vīri griež. Dejas un dziesmas vēl līdz rīta gaismai, bet līdz ar šo brīdi garākā diena ir pavadīta. Dāvids Frenerfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.